хоккейный шпрот, и это наш второй выпуск. Сегодня мы впервые отправимся на матч молодежной хоккейной лиги, на матч нашей молодежной команды ХК Рига, посмотрим, как они играют, и поговорим с одним из игроков этой команды. Let's go! Skills, Europe's golden child, Tilly's real. Let me show you motherfuckers how Tilly feels. I feel like I fought for my life on a million pills. Memorize my enemies, back up my hard drive. Blacklist the bitches in my backstabbers archive. Sound clashing anybody, my squad's live. I won't judge them, nah, this God's job. Save your jokes, reptiles a snake. I'm the King Cobra jumping in your face. The Dermy Kid drops universal shit. It's not where you're from, it's how far a person gets. I see you, hands up, like we do. Rock on, rock on, drop on, drop on. Whoa, whoa, whoa. My people, I see you, hands up, like we do. Rock on, drop on. To classic material, the good shit still banging, blasting your stereo. Kill your ice grill, bastards get buried though. You couldn't imagine a more tragic scenario. Knowledge means power, power means respect. You wanna gain respect, train your intellect. Do the math, distinguish the facts. I'm worldwide cause I'm rhyming English on tracks. Nah man, none of y'all pissing me off. I never change, just like history dog. Cause I never got booed off stage. Try, do it, trust me, I won't lose my face. People, I see you, hands up, hands up, like we do. Rock on, rock on, drop on, drop on. Whoa, whoa, whoa. My people, I see you, hands up, hands up, like we do. Rock on, rock on, drop on, drop on. Whoa, whoa, whoa. Shake, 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 shake
floor shake. All the people in the place, make the floor shake. All the people in the place, make the floor shake. All the people in the place, make the floor shake. All the people in the place, make the floor shake. All the people in the place, make the floor shake. All the people in the place, make the floor shake. All the people in the place, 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 all the people, all the people, all the people in the place. Throw your fucking hands up. You're afraid to climb, that's where you find me. You'll always be two steps.
no bandās laikiem, es tur biju pie sienas izlikt tādu afišu, par to, ka var nāk spēlēt, man draugi arī jau sāk spēlēt. Tad es vienkārši pamēģināju, iepatikās un ar to arī sāku. Pasasiet par jūsu pirmo komandu profesionālu, ka es atceros, tad bija Venta Dīzgais. Jā. Ventspils komandas tur uzaugas, spēlēja tur jau no paša mazotnes. Jā, es nospēlēju tur 10 gads un tad atnāk uz Rīgu. Vai jūs mācījies tagad kaut kur par... Jā, es mācos tālmācībā, dušu no pasu, teiktu pabeigšu. Kā veicās? Skatībā. Kā jūs tikai tikai Rīgas sastāvā? Nu, es biju Ventspilies, spēlēju tur no pasaules, lai es atnāku spreniņu un... Pēc treniņa pateica, ka būs jāpraks liegums un ka būs jāspēlēt tādu. Vai bija kādu citu piedāvājumu? Tajā brīdī nebija. Un arī pagājām. Jūsu komentārs par spēli? Visi ļoti labi nospēlēja. Vārtsvieks pārvilks tur, kur vajadzēja. Un iemetām to, ko mums vajadzēja, jūs varēja. Pagājušu sezonu Rīga bija pēdējais vietās, kur šosvēs un nubad, tā teikt, ka mēs esam vienu līdzi. Kas mainījās tomēr? Mēs spēlējam ļoti labi, mēs darām visas pareizās lietas, mēs mazi kļūdamies. Un mēs vairāk metam pa varu pēc un bols, vairāk mazāk mēs rādā, tas arī palīdz. Kā jūs vērtējat savu ieguldījumu komandas rezultātu? Kā es redzu, jūs esat trešais neikārši? Es cenšos darīt to, ko es varu izdarīt, un ja es iekrīt, tad iekrīt. Pat labāk nekā pagājušajā sezonā visu tagad sanāk, bet tā jā, cenšos, ko varu izdarīt. Ko teiksiet par Rīgas namo spēlē šo sezonu? Rīgas namo? Jā, tieši skatoties problēmas. Skatos, jā. No. Sezonas sākums nebija tas pats labākais, bet teikt, viņi parakstīja daudz jau spēlētājus, viņiem pagaidām visi jau tad labā pusi. Man ir kaut kā skatījies, man tāda jautājuma bija, kas ir par spēlētāju. Nu, nē, nu, nezinu, it kā viņš spēlē vēl pagaidām. Kādas jūs redzat savas perspektīvas karjerā? Vai ir kaut kāds vēlēšanas spēlēt? Jā, vienmēr vēlēšanas būt augstākajās līgās profesionāli spēlēt. Pilnīgi daudz naudu, bet ar laiku tad jau redzēs. Vai jūs ir kāda tradīcija, ko jūs darat? Jā, mēs uzspēlējam mūku, pēc tam es eju vienmēr pa vietnēm apašām turbīm, kad pretinieku soli un pēc tam sienu. Slīdus no labās puses un jā, pēc tam pēdējais ejā jau uz ledus. Kas noskaņojums tagad komandā? Ļoti pozitīvs, visi cenšās, visi dara uzvaram spēles, tā kā viss labi. Kāda muzika parastas, kam ģērbi tu esi? Standard, tad daži amerikāņi, hit, tad krievi, visi pamiksējās. Kā vērtēsiet Latvijas hokejas skolu līniju? Kā es saprotu jūs no kādas Latvijas hokejas skolas? Diezgan labi pēdējos gados ir uzlabojies un daudz jauns spēlētāji labi parādās un pēdējos gados tiešām labi ir uzlabojies viss. Kas ir jūsu piemērs hokeja, kurš jūsu motivē? Aleksandrs Ovečkins. Vienmēr patīk, kā viņš spēlē, kā viņš met rīpu. Spēlē uz manu pusi. Vienmēr bijis patīkums skatīties, kā viņš spēlē. Cenšaties un tiktu viņā līgumu? Cenšaties? Nu, jā, tāds ir mērķis, bet no retais tikai tā var. Ir kāda smīrākās komandas? Zinbās, ka mums Capitals, kur arī spēlē vajadz. Ko jūs zināt par eksotisko hokeju? Vienkārši mēs esam bloks, kur mēs rakstam par eksotisko hokeju. Nu, protams, rekordēdī, kad filmējam, mēs esam hokejas protesi. Es filmējam par hokeju Latviju, nu, pagaidām tikko esam sākuši. Bet kādas saprotams eksotisko hokeju? Nu, piemēram, hokejas kādas valstības. Nevar pat iedomāties, ka tu spēlēt. Nezinu, tur ir tāds valsts.
Es izlēcu par šo. Piemēram, jūs sakot, ka mums Itālija liela, bet tas jau nav tā ļoti eksotiski. Mums vairāk tur Argentīna, bet tā. Lielajā sfērā var tā teikt, ka daudziem Itālija liela, bet tā ir eksotiski. Nu jā, tad arī Afrikā ir daudz, kaut trīs laukumi, kas ir ļoti eksotiski. Es domāju, Afrikā nav baigais līmenis hokeja. Bet, nu jā, tur Latvija un tie visi tās jau skaitās baigās hokeja lielvalsts tagad jau pēdējā laikā. Nu un tāds pēdējais jautājums – ēdots protas? Nē. Nu, žēl, mēs vienkārši jums atvedam. Nu, es varu iedot kādam citam. Labi, paldies. Paldies jums. Tūlīt iedosim jums dāvanu. No kurienes jūs esat? Mēs? No Rīgas mašīnas. Ah, okei. Okay.